Tieslietu padome rīt plāno izskatīt Latvijas zvērnāta advokāta padomes lūgumu veikt pārbaudi par ģenerāla prokurora Juris Tukāna izteiktajiem pārmetumiem Jēkabpils novadā nogalinātās sievietes juristē. Vienlaiks Juris Tukāns atvainojies Latvijas sabiedrībai saistībā ar saviem izteikumiem intervijā žurnālam Ieva par neseno sievietes slepkavību Jēkabpils novadā, norādot, ka citai pieteikami precīzi neizteica savu viedokli un tādējā drosināja sabiedrību maldīgi uztvert viņa teikto un neprecīzi interpretēt izteikumu patiesos nolūkus. Bet vai atbildīgi struktūrām vispār ir skaidrs, kas maināms, lai cilvēks mūsu valstī justos patiešām droši un pasargāt. Par to šorīt saruna ar Latvijas zvērnāta advokāta padomes priekšsēdētāju Jāni Rozenbergu. Labrīt. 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 Pagājušajā nedēļā jaunievēlētais valsts prezidents Edgars Rinkevičs pauda viedokli, ka citēju traģēdija Jēkabpilī ir daudzu valstu institūciju nolaidība un atbildība. Nav pieņemams jebkāds mēģinājums novelt vainu uz cietušo vai viņas advokātu par valsts neizdarīto. Tas attiecas arī uz prokuratūru. Un, nu, šajā kontekstā es gribēju jautāt, un vai esat jau izanalizējis par šo nolaidību un atbildību, runājot, kādēļ šāda traģēdija vispār notika, kas ir tas neizdarītais tā nolaidība? Jā, jūsu jautājums ir ļoti ietilpīgs, un atbildi uz to varētu sniegt, ziniet, daudzās kārtās tā kā tad lauku torti. Ja mēs runājam par konkrēto notikumu, kādēļ tas notika un kādēļ tas bija iespējams, es domāju, ka ar šo jautājumu nodarbojās dienesta izmeklēšanas, es domāju, kā policijā, tā prokuratūrā, visdrīzāk tiks atrasts viens vai vairāki grēkāži, kuri kaut ko nebūs izdarījuši, kur par to saņems kādu sodu, nu, un tas būs vienlaikus arī brīdinājums pārējām amatpersonām, ka šādi pret lietām nedrīkst attiekties, bet tas būs attiecībā uz konkrēto notikumu. Plašāk, kādēļ šādas situācijas ir iespējams šajā sakarā, Tieslietu padome veido darba grupu, kura vērtēs sistēmu kopumā, vai ir kas maināms, vai ir kas uzlabojams. Politiķi no savas puses ir ķērušies pie bargāka soda noteikšanas par pārkāpumiem, par aizsardzību pret vardarbību, par draudu izteikšanu. Bet es domāju, ka tie visi būs tikai tādi ielāpi, un uz šo problēmu nevajadzētu raudzīties, ko neizdarīja valsts. Es domāju, ka ir jautājums katram sev, ko neizdarījām mēs. Es domāju, ka daļa atbildības ir jāuzņemās sabiedrībai kopumā, tolerancei pret vardarbību, kamēr kaut kur aug bērni, kas ģimenēs redz, dzird un iemācās, ka vardarbība ir norma, ka tas ir rīks, kādā var risināt jautājumus. Kamēr sociālie dienesti ar šo problēmu nestrādā, nu, tad, kad tas nonāk pie tiesību sargājošām iestādēm, pie policijas, pie prokuratūras, kaut kas bēdīgs jau ir noticis. Jautājums, kā līdz tam nenonākt. Ar bargiem sodiem mēs neko neatrisināsim. Nu, skaidrs, ka šī problēma ir ārkārtīgi kompleksa un daļa atbildības, protams, mums pašiem arī ir jāuzņem tajā brīdī, kad, piemēram, dzirdot skandālu kaimiņos, nu, tad, nu, lai viņi tur paši tiek galā, vai ne? Gan jau kaut kā būs labi, nevajag iejaukties, nedrīkst palikt malā un būt vienaldzīgiem. Bet tomēr runājot par šo konkrēto lietu, publiski pieejama informācija liecina, ka konkrētajā situācijā bija 19 krimināla procesi, no kuriem 18 par nolēmumu par aizsardzību pret vardarbību nepildīšanu. Vai esat plašāk šo visu analizējuši un kāda ir secinājuma? Vai noslepkavotā sieviete, vai viņas advokāti, vai viņas darīja visu, kas bija iespējās, Jā. Viņa iespējās tomēr, Jā. Lai pasargātu? Es domāju, ka gan sieviete, kur mir šeit traģiskajā notikumā, gan viņas advokāti, no savas puses šis ir tas retais gadījums, kad izdarīja visu iespējamo, pie kam ilgākā laika periodā, regulāri, nu, un, teiksim tā, juridiski korekti. To, ko varēja darīt, to, ko normatīvie akti pieļāva. Es domāju, kad ir desmitiem, ja ne simtiem, līdzīgi vai salīdzinām situāciju, par kurām mēs neko nezinām, par kurām sabiedrība neko nezina, jo tur šī cietusī puse nav tik aktīva, tur nav klāt advokāti, kur palīdz ar to visu nodarboties, un kur var būt šīs sekas šādas vēl nav iestājušās. Tādēļ es domāju, ka pārmest bezdarbību cietušai pusē, nu, tas būtu cīniski. Vai advokātei bija, redzot to, ka, teiksim, nespēja ar šo situāciju tikt galā turpat Jēkabpilī, vai viņai bija iespēja, nu, piemēram, vērsties pie ģenerāla prokurora? Jā, šis bija ģenerāla prokurora intervijā paustais priekšlikums, nu, kas satracināja ne tikai Latvijas advokātu sabiedrību, bet arī plašāku sabiedrību, ko kritiski novērtēja gan ārlietu ministrs, jaunievēlētais valsts prezidents, gan tieslietu ministra, gan Saeimas juridiskās komisijas priekšsēdētājs. Nu, mums visiem ir zināms krimināla procesa likumā aprakstītā kārtība, kam ir sniedzami pieteikumi, kam ir pārsūdzami lēmumi,
Un neviens pants, neviena norma neparedz vēršanos patiešo pie ģenerāla prokurora, lai viņš no saviem augstumiem atrisinātu šo vai jebkuru citu situāciju. Vēl jau vairāk arī praksē šādi nav pieņemts rīkoties. Es esmu aptaujājis kolēģus tuvākus, tālākus sev apkārt. Tā nekad nav bijusi normāla un parasta praksē. Sazināties ar ģenerālu prokuroru, pieteikties vizītē, izstāstīt, kas man kādā lietā neiet, gan viņš palīdzēs atrisināt. Tā vienkārši nenotiek. Tādēļ šāds priekšlikums intervijā. Es domāju, ka šo vārdu autors labi zina, ka tas nav īstais ceļš, ka tas tā dabā nenotiek, ka tas tā likumā nav paredzēts. Jo izlasot tiešām šo frāzi intervijā, tas jautājums, kas man bija prātā, cik tad vispār bieži advokāti tiek pieņemti vizītē pie ģenerāla prokurora? Es domāju, konkrēti lietu apspriešanai. Atļaušos pieņemt, ka nekad. Vēl viens spilgts piemērs, kas nonācis redzeslokā Panorāmas kolēģi pagājušajā nedēļā vēstīja, ka Zemgales rajona tiesa Doblē atbrīvojas no apcietinājuma vīrieti, kurš 11. aprīlī smagi sadūrusi savu sievu pēc viņas paziņojuma par vēlmu šķirties šajā gadījumā. Sakiet, citādāk nevarēja rīkoties. Tas ir tiesas pārziņā, protams, šis jautājums, bet tomēr kāds ir jūsu redzējums? Redziet, izmeklēšanas tiesnesim priekšā ir cilvēks, priekšā ir izmeklētājs, priekšā ir materiāli un ir advokāts, kurš stāsta, kādēļ vajadzētu laist ārā, un ir izmeklētājs, kurš stāsta, kādēļ vajadzētu paturēt apcietinājumā. Un tad izmeklēšanas tiesnesis ir tas, kur uzdevums krimināla procesā ir nodrošināt cilvēktiesību ievērošanu, lai šis apcietinājums būtu tad, kad tas ir nepieciešams, tad, kad tas ir samērīgs. Es nezinu, kas bija lietas materiālos, es nezinu, kādu pozīciju prezentē izmeklētājs un arī advokāts, bet es varu pieņemt, ka izmeklēšanas tiesnesis to visu nosverot, nonāca pie šāda secinājuma, kas jāsaka, atkal nedaudz šokēja sabiedrību, ņemot vērā neseno Jēkabpils kontekstu, bet es nevaru ņemties komentēt, kādēļ šāds lēmums ir bijis. Katrā ziņā, paturot prātā nesenos Jēkabpils notikumus, tas šķiet nedaudz pārsteidzoši, bet es nevaru pateikt labs, slikts, likumīgs, nelikumīgs lēmums. Publiski pieejamā informācija liecina, ka šī sieviete viņa ir ļoti smagi cietusi. Viņai sekas uz veselību būs uz visu mūžu. Jā. Tās ir ļoti nopietnas sekas. Mēs runājam par advokāta aizstāvamā klienta šajā gadījumā varmākas tiesībām, cilvēktiesībām. Pret šīs sievietes cilvēktiesībām tikt pasargātai, justies droši un galu galā arī par to morālo aspektu šajā lietā. Morālais aspekts pie apcietinājuma piemērošanas nebūtu tas īstais, jo no šī viedokļa, protams, kad vecais teiciens noziedzniekiem jāsēž cietumā, tad tur nevajadzētu sarežģīt sistēmu, kā vērtēt apcietinājuma piemērošanu. Protams, ka es jums piekrītu. Protams, ka šis lēmums, tik tālu, cik tālu mēs šo informāciju zinām, šķiet nesaprotams un pārsteidzošs. Bet es varu pieņemt, ka izmeklēšanas tiesnesim, kurš šo lēmumu pieņēma, kaut kādi fakti bija priekšā un kaut kāds domu gājiens bija galvā. Kāds tieši, es nevaru pateikt, labs vai slikts šajā lietā nepiedalos, bet katrā ziņā vieta pārsteigumam tur noteikti ir. No jūsu advokāta darba pieredzes, analizējot šim cilvēkam, šim uzbrucējam varmākam, ir noteikti policijas uzraudzība, lai garantētu to, ka viņš neapdraudēs sievieti. Vai policijas uzraudzība šajā gadījumā, vai mēs varam būt pārliecināti, ka tā būs 100% efektīva, ka sieviete tiešām būs pasargāta un nevienu mirkli nebūs draudu ne viņas, ne bērnu, ne citu tuvinieku vai draugu veselībai vai dzīvībai? Mēs nevaram būt droši. Policijas uzraudzība nenozīmē to, ka policija pieskata šo te aizdomās turēto vai apsūdzēto varmāk 24/7 un skatās, lai viņš netuvotos tuvāk cietušai personai, es saprotu, savai bijušai dzīves biedrei un tā tālāk. Policijas uzraudzība nozīmē to, ka viņam visdrīzāk kaut kādās nakts stundās pulkstenis no līdz ir jāatrodās mājās un kaut kādā laika periodā ar zinām regularitāti, vai tas ir katru dienu vai divreiz, trīsreiz nedēļā, ir jāatzīmēs policijas iecirknī, ka viņš nekur nav aizmucis. Tas ir viss. Protams, ka par drošības es pieņemu, ka tur ir piemērots aizliegums tuvoties savai bijušai dzīvesvietai, savai bijušai dzīvesbiedrei, tā tālāk par šī aizlieguma pārkāpšanu. Viennozīmīgi tas būtu iemesls atgriezties pie jautājuma par apcietinājumu piemērošanu. Ja reiz brīvībā tu neproti uzvesties, ej atpakaļ izolējumu no sabiedrības līdz tiesas spriedumam. Bet uz jūsu jautājumu, vai policijas uzraudzība nodrošina to, ka cietusī persona var justies droši,
Viennozīmīgi nē. Šie abi gadījumi, protams, ir tāda aizbraga redzamā daļa, un tas tikai norāda to, cik patiesībā bieza tā migla ir sabiezējusi virs šīs sistēmas un ka ir nepieciešamas izmaiņas. Cik aktīvi advokāti ar Latvijas zvērnanta advokātu padomu ir gatavi ar tādiem priešlikumiem jau konkrētiem vērsties pie atbildīgiem vēl runāt, lai tiešām šo sistēmu mainītu un lai tas nebūtu tāds ilgtermiņa risinājums, lai pēc iespējas ātri arī, lai šādi gadījumi neatkārtotos? Ziniet, es baidos, ka šādi gadījumi atkārtosies. Lai arī kur mēs vērstos. Noziedzība un vardarbība ir pastāvējusi, manuprāt, dažādās valstīs visos laikos jautājums vairāk vai mazāk, un sabiedrība pret to ir vairāk vai mazāk iecietīga. Advokatūra piedalās, nu, man šķiet, visās iespējamajās darba grupās, krimināla likuma grozījuma izstrādē, krimināla procesa grozījuma izstrādē un tā tālāk. Tie būs un top un tiek jau pieņemti dažādi grozījumi, uzlabojumi, kas policijai ļauj darīt kaut ko nedaudz vairāk, bet tie būs tādi tehniski ielāpi. Vēl mums jāpatur prātā, ka mēs, protams, no iekšlietu sistēmas, nu, piemēram, no valsts policijas, drīkstam gaidīt un sagaidīt, ka tad, kad mums būs vajadzīga aizsardzība, tad, kad mums būs vajadzīgs viņu padoms un palīdzība, viņi būs spiejami un tieši man palīdzēs. Mums nevajadzētu būt pārsteigtiem, ja tas vienmēr tā nenotiek. Mums jāpatur prātā, ka iekšlietu sistēma, es teiktu, vairākus desmitus gadu ir dzīvojusi tādā izdzīvošanas režīmā ar ierobežotiem, ja precīzāk sakot, nepietiekamiem resursiem. Šīs ir sekas. Darbinieki ir tik, cik ir ar tādu kvalifikāciju, kā ir. Protams, ka pie tā tiek strādāts, un es redzu, kad uzlabojumi ir, un es domāju, ka mūsu bērni jau dzīvos Latvijā ar drusku vai krietni labāku policiju un drošāku vidi, bet uz šobrīd mēs izbaudām tās sekas, kas tika radītas iepriekšējos, teikt, 10-20 gadu periodā, lai arī mēs drīkstam sagaidīt kvalitatīvu un aktīvu palīdzību. Mums nav jābrīnās, ja tā nevienmēr būs pieejama. Jā, nu skaidrs, ka noziedzība ir kopš cilvēces pirmsākumiem pastāvējis. Kainis nogalināja Ābeli, ja mēs ticam tam, kas rakstīts grāmatā, bet mēs dzīvojam 21. Gadsimtā, un patiešām pasaule ir mainījusies. Joprojām Latvijā plašas diskusijas par Stambulas konvenciju. Jā. Konvencijas būtība ir pasargāt cilvēkus no vardarbības, ratificēt, neratificēt, un tur jau ļoti daudz arī dažādu spekulāciju un mītu ir savīts ap konvenciju. Jūsu skatījumā, vai tas no tās juridiskā viedokļa šīs konvencijas ratifikācija padarītu kādus instrumentus efektīvākus? Noteikti ne. Konvencijas ratificēšana vai ne ir un paliks politisks lēmums. Protams, ka tas nozīmē un pozicionē Latvijas starptautiskā sabiedrībā, kur mēs esam, kur mēs neesam, kādas vērtības mēs akceptējam, kādas ne, bet no tehniskā viedokļa, ja par drošību uz ielas runājot vai mājās, normatīvā līmenī jau mums nav atļauta vardarbība, nedz ģimenē, nedz pret sievieti. Normatīvā līmenī mums ir instrumenti, likumos vismaz ierakstīti, ka par to ir atbildība, mums ir paredzēta iespēja tā pagaida aizsardzība pret vardarbību, par tā pārkāpšanu ir sodi, kas kļūs bargāki un tā tālāk. Instrumenti, lai novērstu vardarbību, jau ir neviena konvencija, tādam rusiņam, godīgi sakot, konvencija būtu vai nebūtu pieņemta. Es domāju, tajā brīdī, kad viņš uzbrūk, viņš nedomā par to, vai konvencija man to ļauj vai neļauj. Spēka struktūrām, policijai, instrumenti teorētiski ir pieejami, lai novērstu šādus gadījumus. Jautājums, vai pietiek resursu, lai tos piemērotu. Resursu un arī gribas gan jau atsevišķos gadījumos. Tas ir saistīts ar resursiem, tas ir saistīts ar nogurumu, tas ir saistīts ar izdegšanu, tas ir saistīts ar slodzi, un tas atkal atgriežas pie resursiem. Es domāju, ka neviens jau ne policijā, ne prokuratūrā negribēja šādas sekas, neviens jau šādas sekas neparedzēja. Iesniegumu par to, ka kaut kur notiek vardarbības pieņemta. Es iecirkņos nāk katru dienu. Viņi ir pieraduši redzēt šādas iesniegumus. Šādas sekas iestājās ārkārtīgi reti vai nekad. Es domāju, tas bija šoks visiem, kas tos iesniegumus kādreiz bija saņēmuši un lasījuši. Neviens to neparedzēja. Jā, sekosim, protams, līdz kā atbildīgajām struktūrām izdodas sēsties arī kopā pie viena galda un risināt šo situāciju, kā minējāt, lai šie teorētiski instrumenti, kas ir pieejami visām struktūrām, arī tad daudz plašāk tiktu izmantot.